85 gadi aizritējuši no laika, kad Eriks Ādamsons savu noveļu varoņa raksturos hipertrofētā veidā zīmē cilvēku īpatnības, tieksmes un kaislības. Un to visu nosauc par smalkajām kaitēm. Viņā aprakstītās cilvēku vājības neko nav pazudušas, un tās izspēlēs Leļļu teātrī. Paši sevi pieķerot pie tādām smalkām, varbūt tādām pavisam smalkām kaitēm, arī mēs, atskatoties uz viņām, nedaudz pasmējamies. Cik tās nomokošās domas pēc kaut kāda brīža var šķist arī nedaudz, pat nedaudz smieklīgas. Kāpēc es tā darīju? Kā vārdā? Love! Love! Nu, greizsirdība. Man jākal greizsirdība, es domāju, kā bija pirms 100 un droši vien 1000 gadiem, viņa ir tāda pati arī šodien. Egoisms, patmīlība, es domāju, arī nekur nav pazudus. Es domāju, kā bija aristokrātiem, tāpat viņa ir arī dzejniekam avotam mūsu gadījumā. Pats Valmans uznāks augšā un lūks pievienoties. Nu mēs jau jums nesūtījām ielūgumu. Groteska un humors rada traģikomiskas situācijas, kurās aktieri burtiski salīst kopā ar hiperreālām mākslinieces Kristīnas Jurjāns radītajām lēlēm. Tās atlieta silikona tehnikā. Latvijas aktieriem tas ir jaunums un bija īpaši jāmācās lēles vadīt. Tik viegls jautājums, kā iekšējo monologu runāt skaļi. Tas bija tāds liels pārbaudījums saprast to, kā līdz tam tikt, lai tas skan dabīgi, lai tas skan pa īstam un lai tas iet, lai tur ir arī krāsas. Sieva? Nē, viņa skaita tāda nedzirdama un klusa, tagad tādā lauku pilai. Mums ir tāds riebums pa laikam, bet mēs par to nerunājam, kā mēs redzam, ka cilvēkam ir kaut kas no tāda ķermeņu neglītumi, jā. Un... nu, mums visiem, nu, man, piemēram, ir smaka kaita, kad man ir nervi, tad man ir slapas rokas. Katrai no trim novelēm stāsts par nagu, sarkanās asaras un jāšanu uz lauvas, komponists Jēkabs Nīmanis uzrakstīs atprātīgu mūziku, radot sajūtu, ka tā tiek izpildīta dzīvajā, un mūziķi atrodas turpat aiz Kristapa Kramiņa scenogrāfijas. Izvērsts tieši viena cilvēka iekšējās domas pasaule, un kas... Raisa tādu, zināmu, empātiju mēģinājumu saprast šo cilvēku. Smalkās kaitas pirmizrāde piedzīvos 28. aprīlī Leļļu teātrī. Izrāde iecerēta pieaugušo auditorijai. Ilze Strenga, Dzintars Priņģis, Latvijas televīzija.